Vai tava problēma ir tā, ka esi sieviete? Mēs to atrisināsim. Mīlās dāmas un cilvēki, esiet sveicināti podkāstā starp mums, meitenēm runājot ar Džemu Sudrabu. Lūk, un šis podkāstā saucās Skaistās divi, jo viens bija Aiva Birbele. Un šajā podkāstā pie mums ciemos ir Ingrīda Pulvere. Un es īstenībā nezināju, kas ir Ingrīda Pulvere, bet es zināju kaut ko pavisam citu viņas identitāti. Es zināju, ka ir tāds skaistumkopšanas salons Daiļotava. Un normāli es nevienam skaistumkopšanas salonam nekad nesakot, jo man tiešām ir vienalga. Es vienreiz biju pirms apmēram 10 gadiem pie kosmetoloģes, un viņa man teica, nu, kad ir pēdējā iespēja kaut ko glābt, es sapratu, nav vērts. Un tā arī tur neatgriezos. Un tikai šodien taisot pases bildes, es secināju, ka jā, vēl agrāk varēja kaut ko glābt, bet tagad man starp acīm ir milzīga grumba, kur varētu, es nezinu, varbūt vienīgi tā kā ietetovēt iekšā, lai kaut kādā veidā dīlot ar šo. Nu, lūk, bet es vienkārši atradu, ka ir tādi resnās Barbijas piedzīvojumi, tie ir Facebook posti, un tikai sekojot viņiem, es secināju, ka aha, re, kur ir skaistumkopšanas salons, Un tad es sāku googlēt, lai saprast, kas tad raksta šos te postus un kas ir šis cilvēks. Un vai tas ir, tā ir īsta persona vai varbūt nu, tā kā izdomāta. Nu, stok foto uzlikts un tā. Nu, pirmkārt, sveika, Ingrīda, paldies, ka tu atnāci. Nestoties uz visu, kas tā kā bija starp mums un tavu atnākšanu. Es gribu šo sākt ar tādu vienu jautājumu, kas, par ko es daudz domāju. Tātad, Tu vadi skaistumkopšanas salonu, un cik es zinu, visa šī industrija turās uz to, ka sievietēm saka, ka viņas ir neglītas un nevērtīgas, bet lasot tavējos resnās Barbijas piedzīvojums, tu saki pretējo. Kā tev izdodas nopelnīt naudu? Kāpēc? Tev jārunā mikrofonā arī šajā. Pirmkārt, es domāju, ka tas ir nepareizs priekšstats. Nu, tas ir nepareizs priekšstats, kad tā skaistumkopšanas industrija ir kaut kas slikts un ka viņi stāsta, ka sievietes ir nesmukas. Tikpat labi nesmuka ir arī vīrieši, viņi būtu vairāk jāpiestrādā, bet es neredzu, ka viņi nestos. Tātad ir, nu, tātad cilvēks sastāv no diviem dzīvumiem, kāpēc tad viens vairāk uztraucās un otrs mazāk jautājums. Viņiem arī būtu jāsāk uztraukties. Nu, es gaidu to, kad man būs tas lielais piķis, tā, kad vīrieši sāks uztraukties. Nu, tad es domāju, sietēm pašām jāpamūdiņ, lai viņā vairāk nāk. Vienā no tiem ierakstiem traks tāda, man liekas, ļoti, ļoti iedvesmojošu tekstu. Es esmu tā, kas ir strādājis, lasījis jautājus un ir ticējis savām idejām, sapņiem un nākotnes vīzijām. Ar gribas spēku izveidojis Daiļotavu un reparatīvu zīmo produktus. Stipras vīrietis vienmēr gribēs blakus stipras sievieti. Interesanti, sarežģīti, ambiciozi, lai iet kopā vienā virzienā, bet ejot atrastos uzlādēta konflikta situācijā. Šis man arī likās ļoti interesanti, jo tik daudz vai netiek runāts par to, ka sievietei ir jābūt vājai. Nu, jo... no to runā tikai sievietes, kas saprot, ka viņai nav pacietība gaidīt to stipro vīrieti, un tad viņa izdomā, nu, ka viņai jāpazemina tas savs, kaut kāds savs līmenis, nu, savs tieši, un jāpatīk vājiem vīriešiem. Savādāk, jo tu neskatras, un visi tie kursi taču ir balstīti uz to. Nu, jebkādi žurnāli, jebkādi kursi ir balstīti uz to, lai tu pats savu iestāstītu tā, nu labi, man it kā patīk stips vīrets, viņa nav tik daudz, nu labi, tas nekas, tad man vajadzētu patikt varbūt vājākam. Un tad es arī būšu vāja, bet par kam to vajag, es nezinu, tas jau pašu cilvēku jautājums. Un tu arī teici, ka nu, kādi ir tie komentāri, ko cilvēki raksta, jo nu, tie posti ir ļoti šērot, lai gan viņi ir sponsori. Nu, principā bet, nu... man tas, tā kā mana dienas grāmata, un tā ideja man ir, kad es viņu rakstu, tāpēc, lai sievietēm attēlot tieši manu psihoterapijas procesu. Un to es pati novērtēšu varbūt pēc vairākiem gadiem, kad viņš man būs beidzies, jo tas jau nav viens vai divi gadi. Nu, tas ir citiem pat līdz 10. Ir arī cilvēki, kas iet 20 gadus terapijā. Un atrādīt to, kā tu pats mainies, tīri, nu, psiholoģiski, un kādā veidā tu paliec veiksmīgs, un kādā veidā, nu, teiksim, tu arī jūties skaists. Tu jau vari tur taisīt tās plastiskās operācijas, kļūt atkarīgs no viņām vai kā, bet tu jau skaistāks nebūs. Jautājums jau ir tev pašam jāatbild, kas priekš tevs ir tas skaistās, ko tu gribi. Piemēram, tu negribi savu krunku taisīt. Cits varbūt grib. Viņam tas ir svarīgi. Nu, tā jau nevar teikt, ka tas ir slikt vai tas nav slikt. Tās jau nav tikai sievietes, kas
sievietes, kas ir kopā ar vājiem vīriešiem, kas runā par šo. Tā Mēs tāda... vienkārši domāju tā, ka pašām sievietēm ir jāsaprot, kāpēc viņas piemēram, grib to vai ne to. Viņas jau nespēja atbildēt. Viņas saka, man, piemēram, man vīrs saka, ko man tāda briesmīga krunkma kaut kas jāiet darīt. Nu, tā ir tava problēma, kāpēc tu uzklausi tādu cilvēku viedokli un tu eji to darīt. Tas jau nav ne pa sieviešu tiesībām, ne pa ko tas ir. Kāpēc tu pati nevari sev noformulēt, ko tieši tu gribi? Sieviešu tiesības jau var sākties tikai tad, kad tu pati zinās, ko tu gribēsi un neietekmēsies ne no viena cita viedokļa. Bet ļoti grūti ir līdz tam nonākt. Jā, jā, iet uz terapiju. Nu, viss. Es vienmēr ļoti smējos par cilvēkiem, kas ir iet uz terapiju. Man likās, ka Dievs vienkārši tie te snowflakes, ja? Vienkārši, nu, vienkārši savācies un dzīvo savu dzīvi. Un tagad mēs, nu, es arī eju pie terapē, tagad Dievs, cik tas ir brīnišķīgi. Vienīgais tas, kad tur tā kā, kad visu laiku mamma jāvaino kaut kamī. Un es katru reizi domāju par to, ka arī manas meitas, tā kā, es uz terapiju un es būšu, visdrīzāk es būšu vainīgi. Jo kaut kā tomēr tā sanāk, ka tās mātes pie viss ir vainīgas. Es domāju, ka nē. Jautājums jau ir tā kā tev pašai kāds sakrāks to savā galvā tās jūtas. Vai tev ir mamma vai tēts vai nīk? Jāizšķirās. Nē, nu. Varbūt tā bija vienlīdz, un tad tā saprot, viens ir tā vainīgs, otrs tā. Un tad es piedod to un dzīvoju tālāk un visu. Man liekas, vienkārši ļoti daudz no mums ir uzauguši tā kā mežonīgajos 90-ajos, kur nu, tā kā tēvi dzēra vai aizgāja pēc cigaretēm un nu, pazuda un neatgriezās mājās. Un tās mātes tur tā kā mūžīgi kā tādi pūķi staigāja pa māju. Un, tā kā. Nē, nu kā, bet tas jau ir jautājums. Un tad nu, tā kā viņas vainīgas pie tā, kad man tur kaut kādas traumas, bet es domāju, nu, bāc viņi, nu, viņas vismaz nu, tās mātes tur uz vietas bijušas. Nu kā, bet tev jau, nu, tā kā pašai sievietei jau jāuzņemās atbildība pirmkārt, kāpēc viņa izvēlējās tādu vīrieti, kas dzer, kāpēc viņa izvēlējās tādā situācijā palikt, un kas ar viņu nav kārtībā, nu, kāpēc viņa vispār vajadzīgs tādā gadījumā, vai ir tāds vīrietis, ja cita nav. Nu jā, bet tas nav, man liekas, ka ir baigi lielais spiediens uz sievietēm, ka tev vajag to vīrieti. To spiedienu taisa tikai pašas sievietes, vīrieši jau viņu netaisa. Tikai mēs paši sev to taisnam. Es arī agrāk, nu, piemēram, prasīju meitenēm, nu, kāda vīra draugs vai vīrs vai kādas automātis, tā ir tāda kultūra, bet to jau tieši sievietes uztur. Ne jau kāds cits. Mēs uzreiz tādā dzinumā iegājas, es var nezinu, kā lai tagad iziet tā kā kādu joku. Piedod mammu. Šo mēs pēc tam izgriezīsim, lai nedodies manu mammu klausās podkastus. Un tad mēs nomainīsim to balstu kā no, nu, no zāles, kāds ir sūdzējies par mammu. Bet tā nebija es. Tev tur pēdējais ieraksts kaut kas par tā kā iepazīšanās kaut kādu jaunu ka tur ir kaut kāds atlas, kaut kas tam līdzīgs, jā? Ja? Tas ir tāda cietie rieks, kas ir prāta spēles. Viņi bija šogad izgudrojuši, ka ir, nu, kad viņiem piedāvās arī iepazīšanās spēli. Nu, tā kā un tad pilns ar sievietēm to vīriešu nav. Jā. Nu, zin kā, bija mums tāds pirms 4 gadiem, kad tas sieviešu stand-ups tikko sākās. Mums bija vairāk sievietes, un viena no viņām bija tāda krievaldīga sievietes, neatceros vairs viņas vārdu un uzvārdu, bet viņa stāstīja par ļoti smieklīgu stāstu par to, kā viņa ar draudzeni nolēma taisīt biznesu. Un biznes bija tāds, kur pēc biznesa plāna viss bija perfekti, jebkuru nu, finansējumu varēja dabūt. Tātad, Latvijā ir daudz skaistu izglītotu sieviešu. Ček. Latvijā trūkst skaistu izglītotu vīriešu. Bet ārzemēs ir vīrieši, kas varētu gribēt ar šādām sievietēm tikties. Tātad, šeit ir tā kā skaidrs biznesa plāns. Sievietes mums ir, mēs un vīrieši, kas gribētu tās latviešu sievietes arī ir. Tā kā šitas ir jāsavad kopā un jātaisa tā kā tāds iepazīšanās tur kaut kāds portāls. Nu, viņš šito iesāk. Protams, daudz ļoti sieviešu pieteicās no Latvijas, visas tur brīnišķīgas, ar augstāko izglītību, karjerām, skaistas, nu, perfekts vienkārši. Un tie vīrieši arī tur no Vācijas, Nīderlandes, un arī ar tur biznesiem un tā, un viss superīgi. Un viņiem tur pirmie pāri pat jau ir salikti kopā. Un tad viņi saka tām sievietēm, okay, mēs tagad gribam šo biznesu attīstīt tālāk, mēs tā esam mājaslapā, vai jūs varētu savus stāstus izstāstīt, lai mēs varētu salikt mājaslapā kā tā kā labos piemērs. Un viss tās iet, nē, mēs to negribam.
Un viņa jautā, bet, nu, ko te jūs sakat, kā jūs iepazināties ar to vīrieti? Viņa saka, nu kā, tas bija tā, es gāju pa ielu, visa tāda skaista uzkrāsojusies, un pēkšņi viņš, biznesmenis no Nīderlandes, iet man pretī un saka, oj, kāda jūs skaista, viņa saka, jā, aizgājām uz kafejnīcu, iepazināmies, aprecējāmies. Un vienkārši viss biznes izjuka, jo nebija neviena sieviete, kas bija gatava atzīt, kad nu, tādā veidā ir iepazinusies. Un tāds vat skumšs stāsts. Tu tā netic nenobietas. Es pat daudz komentāru. Kā tas ir būt sievietei 21. Gadsimtā? Džēmas podkāstā mēs runājam par seksu, resnumu, tievu, mākslu, literatūru, bērniem, karjeru, lodzkļiem un jebkopa vidu. Starp mums meitenēm runājot ar Džemu Sudrabu. Nu labi, es palasīšu no tava bloga. Es viņu vairākas reizes esmu pārlasījis, man ļoti viņš patīk. Bet pagaidām bija piestājis benzīna tankā pie tukuma apļa, lai iedzertu kafiju un ūdeni. Man bija laiks, lai pabūtu vienatnē, pirms es sāku masēt dāmas un pavērot citu cilvēkus, kas iepirkto šajā benzīna tanka veikalā. Otrais ap 7 no rīta benzīna tankā iegriež ļoti daudz vīriešu un tikai retā sievieti. Principā es visām sievietēm, kurām līdzīgi man ir problēma atrast sevi savu vērtību, jo gribas redzēt un tikai runāt par slikto sevi ieteikt, piecelties ātrāk un braukt brokastot uz benzīna tankiem. Nopietni sēdēt un kārtīgi acīm vaļā noskatīties uz visiem šiem daudzajiem vīriešiem, aplūkot, kā viņi izstās līdz sīkākajām detaļām, nenolaižot acis un nekaunoties par to, ka neatlaidīgi skatāties uz viņiem. Viens iztīsies tā, kā naktī izēdz saldumu kiosku, apaļš ar taukainiem šortiem, otrs kā gateru un zāļu pavēlnieks, labi ģērbies sakoptu bārdu, bet ar zoda nēsamību un eļu aiz nagiem, pat sandelēs ietērtajās pēdās. Cits kā nozieguma karals, dārgas firmas mokasīnos un tik neproporcionāli mazām rociņām uz lielas pakaļas fona, ka ja šim vīrietim ir sieviete, nav zināms, kādas paslēpenas vērtības viņa viņā atroda. Precizējot, gribu pateikt, ka arī vīriešiem ir dažādas figūras, dibanu, locekļu, krūšu apkārtmēri, un neviens no viņiem tik ļoti par to nebrēc, kā sievietes to dara, ja viņa figūras un izskats ir pārāk neglīti. Jo ir attālināti no zelta proporcijām. Dzīvo ar tādu izskatu, kādu dabu un vecāki devuši. Bet kas traucē dzīvot sievietēm ar tikpat dažādām figūrām tālu no 90, 60, 90? Kāpēc, piemēram, pat klasisks skaists un gudrs sievietes domā, ka pie viņa neizdošanās atrast vīrieti, kurš spētu viņas mīlēt ir vainojams viens izmērs, obligāti ir jānotevē par vienu vai diviem izmēriem. Man liekas, ka šis ir kaut kas brīnišķīgs. Bet kā domā, nu kāpēc tā ir? Nu kā, kāpēc tie vīrieši, nu kā viņiem tā sanāk justies labi? Nu tāpēc, kad viņi viens otram neko nestaka. Viņa nevērtē viens otru pēc izskata. Sievietes jau paši to visu uztur. Bet tu domā, ja mēs kaut kādā veidā ieviestu žurnālā klubs sadaļu, paskaties, cik tu neglīts, un darīt to kādus 20 gadus, mēs varētu mainīt to, ka arī viņi jūtās tikpat sūdīgi? Nē, es domāju, nu, tu domā, ka jāpiestrādā pie tā. Nē, es domāju tā, ka ir jāpiestrādā tiešām sabiedrībā pie tā, nu, ka vīrieši nav pārškritiski. Un viņiem tātad kaut kāds psiholoģiski atļauj to darīt. Un es domāju, ka tas tiešām ir mammas. Nu jā, jo dažreiz nu kā, es, kad, nu... no kurienes tad rodās, nu, piemēram, kā bērndārdzā iet visi bērni abi dzimumi un tā, nu, viņi taču nedomā no sākuma, ka viņi tur ir neglīti vai ne tādi vai kā, nu, no, nu, kaut kā tas jau rodās. Nu, jā, tur ir kā ir tas, ka apmēram, tajā, es jau nu, vainoju visām medijas, nu, tā, ka sešgadīgs metens vēl domā, ne, bet sešgadīgs metens vēl domā, ka viņas ir skaistas, viņas tā kā skatās uz spoguli un domā, bet tas viņas... ir arī tā, ka viņas mamma tā domā, ka viņa ir skaista. Nu, bet kura sieviete domā, ka viņa ir skaista? Man ir, nu, man liekas... Pagaidu, bet kaut kad jau ir jāatrisina šis jautājums. Pagaidu, nu, kā, kaut kādai vienai paudzei jau ir jāpasaka, ka, sie, nu, kad sievietēm jāpazina tas paškritiskums, nu, tas ir nenormāli. Un vīriešiem jāiestāst, lai viņi bišķiņ tomēr paskatās uz sevi. Nu. Jo, nu, ir tā grāmata, man viena vai tā līdzvara, tagad ir nenormāli nelīdzvars, jā, un tajā tiešām ir nelīdzvars. Nu, tā kā kuģis sašūpojies, mēs reāli grimstam tajā paškritikā, otrs gals ir augšā, un tur, o, viss labi. Nu, bet tā ir, nu.
Mēs ar manu partneri katru reizi, kad mēs esam kādā bērnu skolā, kādā sapulcē vecāku, katru reizi sakam, jau skaties, atceries grāmatu The End of Men, paskaties, tas notiek tagad. Visas sievietes forši sataisījušās, perfekti izskatās. Tie vīrieši tā kā no meža izlīduši ārā, tiešām netīrās drēbēs, izpūruši, ko neskūšies. Es skatos un domāju, kā viņi vispār nefiltrē to, ka tā kā, hei, kaut kas tad nav Nu tā, man sieviete skaista. Viņa vienkārši jūtas vērtīgi, un sievietes nē. Viņa sievietes visu laiku grib piestrādāt pie savas vērtības. Nu, bet tas jau ir pašu sieviešu rokā, kāpēc tas tā ir. Nu jā, bet nu, vai tev arī salonā ir jānodarbojas ar terapiju? Nu, kādā ziņā? Nu tā, ka tā sievietes jūtās slikti, un tad bet, viņā vismaz cilvēks jau jebkurā sarunā kaut kā ietekmē viens otru. Arī tad, kad mēs sarunājamies, mēs jau arī viens otru ietekmējam. Nu kā, ja tev principā vispār es uzskatu, ka cilvēka augstākais uzdevums, un ko viņam dzīves laikā jāiemācās, tas jāiemācās sarunāties. Un daudz jau to neprot, jāmācas visu mūžu. Tā skaitā arī man. Bet tev varētu būt tā, ka atnāk sieviete un tu viņai saka, nenāc pie manis, tas ir perfekti, viss ir superīgi, nu priekš kam. Kā, nu ir tāda gadījuma. Nē, bet man tik cēlīgs. Visbiežāk pie manis atnāk sievietes, un kā nāk, piemēram, viņas ir kaut ko jau izlasījuši, kaut ko jau ir nodraudzinājuši, saklausījušas. Nu, vispopulārākais parasti ir tā, ka man rakstu, man jau apnīk atbildēt, ka rakstu tā, man vajag sejas tīrīšanu, un es tik atbildu cilvēkiem tur. Kāpēc jūs esat izdomājis, ka jums vajag sejas tīrīšana? Kas tieši ir atgadījies? Atsūtiet fotogrāfiju. Vai jums tiešām vajag? Nē, jums nevajag. Nu tā. Nu kā? Tu tā kā dziednieki, tā kā dziedini pēc fotogrāfijas. Nē, nu kā? Bet tā ir taisnība. Paša sieviete jau izdomā. Daudz muļķības jau viņas kritiski nedomā. Nu kā? Tev ir daudz lietas skaistumkošanā ļoti labas, kur tiešām var kaut ko izdarīt, un tas ir okei. Okay. Nu, piemēram, tev ir kā akne, tas, kas man visvairāk nepatīk, nu, pašai liekas tā dīvēna. Nu, piemēram, akne ir vaļais, nu, sejā vaļais ādas iekaisums. Nu, un tu staigā ar to strūtu apkārt. Un tad uzliec tonālo un tā domā, ka viss dzīvē ir okei. Nu, to tiešām var sakārtot, jā. Bet tā, ir tāda gadījuma, ka tev ir absolūti, nu, ko vispār uzskat par ideālu ādu. Ideāla āda ir tāda, kas ir ģenētiski iedziņa, kad viņi pati sev regulē, nu, tā kā, nu, pēc vides tevi. Nu, piemēram, ir savs vide, viņi sev ietaukos, nu, ir mitra vide, viņi sev sausinās, nu, tu tiešām arī visu laiku izcīsies, labi, ar tādu ādu nekas nav jādara, nekādu nīvējā nav jāsmerē un jādzīvē tik nost. Bet kam, bet tu esi kā redzējis un tādī? Pašas sievietes jau, nu, iekrīt tādā trauksmē ārprātīgākā. Nu, jā, protams, tas ir agresīvs mārketings noteikti, bet es domāju, ka tas atkal vīre, nu kā, skaistumkošanas bizneses uzskatu būtu labās prakses bizneses, ja tur neiejauktos vīrieši. Piemēram, nu, skatāmies televīzijā, ja, tas Always pakešu reklāmas, ja, kā tur bija, ja. Es tagad arī varu būt seksīgi vēršreizais. Nu, jūs domājat, ka to tiešām izdomāja direktori, ka ja viņi būtu sievieti un ražot tās paketes, nedomāju. Tur reāli ir jaunces vīrietis, izdomāja, man vajag tādas cipars, tā saka viņam, ka viņam tad arī viņas būs seksīgs jāpērk paketes. Nu. Un tad, nu, tas viss ir nu, tā kritiski pašam jāpieiet. Ir arī viena tāda lieta, par ko es ļoti evanģelizēju, tie ir kausiņi. Tas ir vienīgais veids, kā sieviete var justies seksīgi arī mēnešreizēs, jo es domāju, ar paketi, lai cik brīnišķīgi smaržojoši šī paketi nebūtu, nekad nejūties, nu tā kā cieņa pieeja šajā brīdī. Nē, es vienkārši brīdī. Es domāju vispār. Ne, bet nu, kurš idiots to izdomā? Nu, tā kā to taisnīgi, ka tas ir vīriets. Bet priekš kā tu gribi būt seksīgi mēnešreizēs? Piemēram, es negribu būt seksīgi mēnešreizēs. Taisīt tādu reklāmu, ka pēc šīs paketes, tās tev nodrošinās, ka tu varēsi aiziet uz veikalu nopirkt tortu cieluviņu. Normāli, to nesasmērēt, viss. Nē, bet kāpēc? Nu, kāpēc visu laiku jājūt seksīgi? Tā jau esmu es, kas izlēma, kad es būšu seksīgi, kad es nebūšu seksīgi. Nevienam par to citam nav daļas. Tā ir. Bet kas ir tas, nu, tā kā minimums, ņemot vērā to, ka centies tā kā cieņpilni skatīties uz to sievietes pašvērtību, ka, nu, kurā brīdī ir laiks... tā kā apstāties.
Lai arī... Nē, nu kā, nu, es, piemēram, pati strādāju skaisti un koši, un tā kā es to izprotu, tā kā es priekš sevis gribu, ja? Man nav nekādas daļas, kā, piemēram, to dar kaut kāda Taņa vai Mārīte, nu, vai kaut kas tāds, ja? Nu, un tālāk, te man pats priekš sevis, ko es daru, nu, kā es uzskatu tādu. Skaties, kā, viss tas ķermenis jau mums ir, nu, kā, vai tad mēs, piemēram, neejam pie ginekologa, vai mēs neejam, piemēram, pie fizioterapeita, vai mēs nesportojam un visādi tādi, ja? Nu kā, un skaisti un košana jau ļoti lielā mērā, kā tu izskaties, arī ir atkarīgs no tavas ģenētikas, no tā, kāds ir tavs dzīvesveids. Nu, jā, un viss tas ķermenis arī, piemēram, man patīk sevi māsēt, visādi manuāli taisīt savu, nu, teiksim, visādas tās fitness vingrošanas arī sējai un visādi tādi, jo man nepatīk, piemēram, ka... Man likās, tas ir bullshit. Nē. Nē. Man likās, ak, Dievs, vēl arī seja, nu, vienkārši izdomājuši. Tā kā, kurš uz šo sūdu uzķersies, tā kā joga sēja vai fitness sēja, es domāju, ne, nu, pilnīgi vienkārši vājprāts. Nē, nu, kā, nu, skaties, bet, arī, tev taču seja, piemēram, nav kādā veidā tev seja, vai tad ir atsevišķi no taviem kāju muskuļiem? Nē, nu, bet runājot es jau netrenēju, nu tā. Nē, tu runājot, kas tev tātad košļāšanas muskuls trenēs, nu, kas tad vēl? Žoklis varbūt. Košļāšanas muskuls. Bet, nu, varbūt Indes... Nu, mūtes grēdzeni vai... Indes jā, or nā. Jā. Kaži mēs varbūt runājuši, esam visu savu dzīvi nepareizi, tas ir jāreinventē. Nu, bet kā, nu, skaties, tu domā tā, ok, man tas nepatīk, es savu netrenēšu. Tā, nu, visi cilvēki, tas rengēnu zāli arī neiet. Nu, jā. Nu. Nu, bet tas ir labi vai slikti, tas jau katram jāizlem. Tu, piemēram, varbūt tās vispārībā negrib neko darīt, kā mūmi ietīsies un viss. Nu, ja vēlams precilīt kaut kādā līdzeklī. Nē, nu, tu vienkārši varētu visu dzīvē satīties un pavadīt kā mūmija. Ja tā uzskatu, ka es negribu kustēties. Kā tu kustēsi, tā jau tu trenēji kaut kādus muskuļus. Nu jā, es vienkārši tiešām domāju, ka tas ir tā kā, nu tā kā, es nezinu, nu tipa muguras krēms, nu tā. Nu jo mums vajag elkoņu krēmu atsevišķu, sejas, acu, Nu nē, tās krūšu. Atkal ir pārspīlēt, tās ir sliktās prakses. Man likās, ka tas ir tajā ģimē, es tiešām esmu pilnīgi šokā. Kāpēc? Kad sejas muskuļu, tā kā fitness ir īsta lieta. Es vienkārši, es no kādu pusnumru šā turpināšanā, tā kā Dievs. Nu, ok, labi. Labi, kas vēl? Nu, kā mēs saku, pārsvarā es to vien daru, ka, nu, ko es pati gribu, ko, nu, tas ir kā vingrot, masēties un taisīt savu un visu fitness. Nu, bet tas jau ir tev jādara, nu, kā tev pašam patīk. Jautājums ir tāds, es domāju, kāpēc sievietes vispārībā klausās kādu citu viedokli, kas ir skaists, kas nav skaists. Nu, tāpēc, ka mēs esam pieraduši, ka mūs vērtē. Nu, mēs nu, bet, tā, ka neviens tev nevērtē, kas tad vērtē? Caur kuru mēs pierodam, bet kāpēc mums, mums vajag jāsta? Uzzināt kaut kādu vīriešu skatu punktu, kā viņš mūs vērtēs? Nu, piemēram, es, nu, piemēram, mēs esam pieredz, nu, man, piemēram, patīk savu seju, ja? Lūk, es māsējos visādi taisu savu seju svitnes, jo man, piemēram, nepatīk, ja man veidojās tie loki. Es to daru visu tā. Man, piemēram, vīrietis atnāk un saka, jau, klausies, Ingrid, man patīk sievietes, man pilnīgi stāv, ka ir tie loki. Nu, kaut kas jā. No manas man vajag. Es uzreiz, ārprāts, jā, viņa vajag, es tagad vairāk neko nedarīšu, es tagad darīšu tā. Nu. Bet tas viss ir tas, ka fundamentāli pašai ir sievietē un tā tad sanāk, ka pārsvarā visām sievietēm tā kā masai bez mazai jau nav tā pašapziņa. Ja tev ir pašapziņa, tev neviens nekad nediktēs, tev netraucēs vispār ne skaistumkošanas industrija, ne naftas industrija, nekas. Tev būs pašam sava dzīve, kā tu izlēms, tā tu izlēms. Tur būs modē, nebūs modē, ko tev tās kaimiņas saka, ko tev kaimiņš saka, tev jau vienalga. Nu jā, es īsmā kaut kādu tādu līdz tādam radikālam secinājumu, līdzīgam radikālam secinājumu nonāca tajā brīdī, kad es vienā brīdī secināju, ka tā kā es dzīvoju kopā ar sievieti, ka man vairs nav jāsatrauc, vai vīriešiem es liekos skaista, un tas bija tāds atvieglojums. Bet kāpēc tu nevar dzīvot kopā ar vīrieti? Es nezinu, man vienkārši never cross my mind, saproti? Jā, tagad man it kā liekas, jā, bet kur bija man problēma? Agrāk tā, bet vienmēr bija tā, ka manu vērtību nosaka tas, vai es patīku vīriešiem. Nu tā, vai nu, bet vai tas man, ir karām ir zēba pašapziņa, visu tu nu, pati tā kā uzvari to. Nu tas ir kā tipa tagad ir skaidrs, bet tad, kad man bija 24, tas, tā kā, es biju tā kā gaismas gadus no turienes. Un
tāpēc, ka tā visa vide ir tāda, kur tu tā kā dabū, tas tāpat kā par tievu patiesībā, tas, ka nevien neinteresē, vai tā kā man varbūt gadījumā no vēzis, bet, oh, wow, tu esi notievējis superīgi, lieliski, tev depresija, jā, nu, it kā traka, bet pasties, tu tev esi notievējis, tā, kad viss tā kā viss tas tā kā, Tas ir arī darbā, piemēram, sēzējis darbu, ja es izskatos labi, nu, tipa es esmu uzkrāsojusies, varbūt notievējusi, apģērbusies uzreiz, visi man saka pozitīvas lietas. Neviens jau nesaka par manu darba kvalitāti pozitīvas lietas, tāpēc, ka tā, kuru gadu satrauc, kā es strādāju, bet vot tas, ka es esmu matus sataisījis, tas gan man, nu, un tev visu laiku ir tas, tu, nu, tā kā dzīvo ar to, ka tas visu laiku tev... pozitīvās lietas tu par sevi dzirdi attiecībā uz savu izskatu, un nu, tā kā tu vienkārši iemācies, ka tas ir tas, kas padara tev vērtīgu, jo mums visiem patīk dzirdēt labas lietas. Nezinu, tas reāli, nu, man nav tāda pieredze, man tur nav komentāri. Nu, tādā ziņā, es, nu, es jau no bērnības esmu bijusi, nu, tā kā vairāk saurums cilvēks. Nu, tas ir tā, cik tev ir paveicies visticamāk. Ar gēniem, ar ģimeni un kā tu nostādi pats sevi. Nu jā, bet jā, runājot vēl par, vai tu vari pastāstīt par to, tev bija arī tāda pieredze ar feministisku fotosesiju? Nu, zin kā, es vispārībā nedomāju tādās kategorijās feministis, nefeministis. Es domāju, ka jebkuram cilvēkam vienkārši jābūt saprātīgi domājošam. Nu, es tā neatbalstu vispār jebkādu nu, ielikšanu kastēs. Nu, tas vispār, nu, kas ir, principā. Jā. Jābūt saprātīgiem. Tev jāsaprot, te rekur kultūrā nav ok, kāpēc tas ir tā. Šis arī nav ok, un ko mēs tur varam darīt un nevaram darīt. Nu, tad neko tad jāpieņem un jāizvairās. Un tā. Nu, jā, bija sarunāt tādu feto, fotosesiju, un tā, kur it kā, nu, tā kā es sapratu, tā pamatdoma ir tāda, ka nu, tā kā atrādīs, ka visos vecumos sievietes, nu, neatkarīgi kāda ir tā figura, vai tur apaļīgs, vai kā, nu, izskatās ok. Un tā. Nu, es domāju, ka tas ir ļoti vienkārši, nu, tā, nu, es tā kā veikšu darbu, aizbraukšu un, nu, vienkārši nofotografēšos, kā ir, koki un sapaši miksēs. nu, nu, bez stresa, nu, kā kādreiz taisīju tos mākslas foto un tā, bet, nu, nē, tā nebija. Tā kā paši tās feministas man piezvanu saka, nu, vai tev tur ir rozā nagu laka, vai tev tur ir tāda, mēs tev izdomājam tēlu, un tur blūze ar tauriņiem un tā. Es domāju, ārprāts, ārprāts. Es jau, piemēram, nepozicionēju vispār kaut kādu feministu vai nefeministu. Bet es vispār neko tādu nu, negribētu un tā. Jo prieš kā man mākslīgi jāveido kaut kāds tēls, ja esmu es un viss. Nu, tu aizbrauc, nofotografējies un viss. Nē, turklāt tās bija kā paredzēts. Es varu kā te jau redzēt, ko es gribēju teikt. Tas ir pašas sievietes atkal negribā tā kā pieņemt. Nu, piemēram, skaties, ka šodien es esmu tāda, piemēram, ja? Man nedar mans pagājušā gada mētelītes, ko es esmu nopirkus, man tiet ir nopirkus lielāks. Ja? Tā. Tagad man ir, piemēram, 92 kilogramu. Ja? Nu, lūk, ja es tiešām kādu neesmu neko intensīvu sportojies, nu, vienkārši negribējās. Negribējās, nu, viss. Nav izskaidrojumi, kāpēc negribējās, ja? Negribas, nu, viss. Daru kaut kādas citas lietas, ja? Cilvēks taču ir dinamists, ja? Kāds zina, varbūt tās rīta atkal man gribēsies iet uz baseinu kaut ko darīt, ja? Un tas vienkārši būs tā dvēseles nepieciešams. Nu, skriešu ar suni kaut kur slēpoš, ja? Viss. Vai man būs piebēru kaut kādu 72 kilogramu, ja? Un tā, bet, nu, es domāju, ka cilvēkam, nu, ka viņš ir dinamists, viņš taču visu laiku ir kaut kādā dzīvē, kaut kādā darbībā un tā. Un vienkārši pašas sievietes negrib atzīt, ka viņas ir dinamiski. Viņas tā kā, es nesaprotu, ko grib. Tā kā tu visu laiku tā kā lēle un visu laiku sev piedzeni kaut kādam tēlam. Tā kā tu nepieņem, ka tu esi tajā dinamikā. Nu, kaut kā tā sanācis, ka, nu, viņas tipa pie visa vainīgas. Pašas nav, nejūtās labi vainīgas. Nē, nu, bet šeit arī bija redzams, ka tās feministas reāli ir pašas, nu, mazvērtīgas iekšēji. Viņas domā, ka viņas ir feministas, bet viņas arī grib pievilkt sievieti kaut kādam tēlam, lai viņas izstās vēl smukāk. Kāpēc man obligāti vēl smukāk? Jā, izskatās nekā šodien tagad, tu limi pat viss, man var nofotografēt pliku visu, okei, okay, nu, kā ir, tā ir, nu. Nu jā, bet tad atkal ir tā kā tas, man liekas, nu, otra galējība, kur superfeministiskā fotosesijā tu esi tā kā tik dabīgi, ka tā kā tu skaties sev šausmās, nu jo tev ir tā kā astoņi dubultzodi no apakšu uz augšu počērts. Tāpēc, lai tu skatītos sevi šausmās, ka tev tur ir tie dubultzodi? Nē, man liekas, nav forši, es gribu, lai bezdomīgi. Nē, bet kāpēc nav forši, tikko pateici? Kāpēc tieši?
Nē, nu kā, tāpēc, ka neliekas smuki, nu. Nu, bet kam? Tev pašai? Nu, jā, nu. Un? Nu, ko, nu, es gribu smuki, lai ir tā. Nu, tad tu saka, tad visu, kā tu te sēdi un stāvi, visu ir baigi nesmuki. Nu, saprēc, tu cieti dinamikā, tā... skaties, piemēram, tagad, jā. Jā. Tas ir vienā minūtē, tu vari būt smuks un nesmuks, piemēram, es uztaisu šito. Nu, fotografējiet. Nu, sāna vēl tā. Nu, var izstiet kaut kā pa galvu pagriezt uzreiz, ir okei. Okay. Cilvēks taču ir visu laiku 30D, 4D, un nu, kā vispār var izdomāt, ka nē, es tagad esmu nepietiekam smuks, priekš kā nepietiekam. Pēc, nu, priekš tās vienas puses. Fotografijas, nu, un tad saka, nevar likt tiem astoņiem dubultzodiem, uztais otru kadru pēc sekundes, un kur tu būs šitā iestiepas. Runāju par, lūk, tu rakstīji vēl arī par to, ne, es esmu riktīgs fans, es visu zinu, ko tu raksti. Ļoti bieži sievietes saka, ka es sieviešu žurnāls nelasu, es lasu tikai vīriešu žurnāls. Nu, jo, tipa, tur ir kā ir dziļākas intervijas, viss ir krutāks, un tas ir tā kā arī tāds kaut krutuma pazīme sievietēm. Un tad tu rakstīji par to, ka tu esi, kad lasīji šķiet klubu, un tur bija intervija ar sievieti, kas ir lieliska un pašvērtīga. Tikai nezinu, kāpēc fotografējas plika suņa pozā. Un es lasīju šo un domāju, bāc, un tā ir, nu, kad es saprotu, ka tās ir visu sieviešu tiesības. Nu, tā kā, tipa, mēs varam fotografēties, nu, ja ļoti gribam ar tiem trīs dubultzodiem vai arī tā kā plika suņa pozā, bet es gribētu, lai sievietes negrib šo darīt. Nu, tā kā, lai viņas jūtas vērtīgas, nefčējoties plikas klubā. Nu, kāds ir plāns? Nu, plāns? Nu, es nezinu. Izmest to redaktoru vīrietu zīdēni pēc psiholoģijas, pašai pārņem to žurnālu un te fotografēt tā tas ir. Labi, es īsmā gudīgs, ka es tiešām nezinu, bet es gribētu, lai mazāk sieviešu domā, ka tas baigais sasniegums. Jā, bet... Nē, nu, es domāju, nu, vienkārši, nu, ja tu tā kā plika četrāpus nofčējies... Nu, bet es domāju, ka tu tas jūties forši. Tas ir pieņēmums. Viņām vajag uzprasīt, ko tu sajūti. Jā, varbūt kaut kādu baigo varas sajūtu iegūt. Bieži viens sievietēm tiek pārmests, ka viņas ir pārāk pieticīgas. Šajā podkastā mēs neesam pieticīgas, mēs sakām, kā ir. Un ir tā, ka mēs darām visādas krūtas lietas. Dāmas un cilvēki, sadaļa bezkaunīga pašreklāma. Varētu palielīties, ka es pamazām, manuprāt, tas jau nonākus pie tāds diezgan labas pašapziņas. Nesatraucos par kaut kādā, nav trauksmes, nu, tādām lietām. Diezgan labi tiku galā, ka man uzbruka pa ceļam narkomāni, jau nomierinājies. Viss okei. Okay. Un tā tomēr iešu ar kājām atpakaļ. Nesaukšu taksi. Nesaukšu taksi. Un tā. Tu esi gājis uz to, lai tev būtu grāmata. Un grāmatas es jau sen gribēju uzrakstīt, nu tā, nu, kaut kādas 10 eksemplārus, ko es uzrakstīju, es izmetu ar vienkārši ar laiku, nu tā, ka, piemēram, to uzraksti atstāju un pēc gada izlasu. Nu, es sapratu, ka nē, man tas stils nepatīk, negribu tā rādīt nevienam, nav vajadzīgs metamāra. Un tā, es domāju, bet tas atkal ir atkarīgs, nu kā, kāpēc viena, nu tas ir iedzimts, nu, iedzimt iekšēji vajadzību, ko tu gribētu darīt. Ko ļoti daudz cilvēku vienkārši nojauts, tāpēc, ka it kā ir spiest, nu, domāt, kā tu iztiks, ar ko tu pelnīs, par ko es mācīšos, nu, tā vienkārši tā kā neklaus te balsī, atkal ietekmēs no cita viedokļa, ja tev pateiks, o, nē, te Latvijā ir maz tirgus, tu nevar rakstīt, tas ir muļķības, un tā tev jādara kaut kas cits, man liek. Un tā, tu, bet, nu, es esmu to piepildījis, un, principā, arī ar to var lepoties, un tā. Un pieteicās man tādu mazu izdevniecību, lietus dārs izdot un tā. Bet pagaidām arī tur ir diezgan neveikla soļa ar viņiem, jo tā kā pusgadu bija viens redaktors, tā kā, kas reģidēja, bet viņš aizbēga. Un tad es domāju, ka ir divi varianti, vai viņš izlasot manu grāmatu tik ļoti, kā teikt, sabēdājās un griez savu vēc, vai ir otrs, kas saprat, ka ir tā pa 100% jāmaina savu dzīvi un ka, nu, droši vien mainīja, ka aizbēga no tām. Nu, tā, nu, tā kā, nu, tā. Nu, tagad ir redaktori tāda rakstnieca Ilz Jānsson, tad redzēs, viņai tieši šodien rakstīja, kā viņa veicās to tekstu redzēšanu, viņa teica, ka man pēc lāčplēža dienas tā kā atrādīs un tā. Un tad es teicu, kā ārprāts, ko tik ilgi, ko es tik ilgi jāreģidē. Un tāds arī teica, jā, ka kaut kas tur jādara. Tu jau izdomāji, kā sauksies? Gribu apercēties.
Es gribēju tā kā likt ne savu vārdu uzvārdu, jo man necīk tā. Es gribēju to resnā Barbie gribu apracēt. Jā. Un tā, tā kā diezgan tāda skarba ironija, jo tā grāmata jau principā nav tāda. Tā drīzāk ir tā, ka, nu, kad tu izlasīsi, tā domās, nē, varbūt labāk, nē. Bet tas labs tāds, nu, man liekas, ka ļoti labs mārketings, jo tā kā sievietes ies cauri, tā kā dimanti manā pagalmā man jau ir, gribu apracēties, es gribu apracēties patiesi, un tā viņas visas pirks. Es nedomāju, ka... Un kopā ar Gunteru Raču. Nē, es domāju, es vispār nedomāju par to, vai pirks, vai nē, es personīgi pat domāju, ka ļoti daudziem cilvēkiem nepatiks, jo tāpat tās ir arī dalīts jūtas ar manu blogu un tā, ja. Es izdomāju viņu, ka, nu, publiski atradīt tiešām, tāpēc, lai sievietes redzētu, nu, ka tas ir, nu, bet ļoti daudz arī sievietes no sākuma nesaprot, un tā var redzēt to dinamiku tādu, man teica, bija 50 tā dienas grāmata, un tad no sākuma tur tiešām arī parādījās kaut kāda tāda slima komentāra, ne pa tēmu, ka cilvēki ir kaut ko runāties un tā, vai ne, bet es negribu. Un, Nu, bet ko tu dari? Tu atbildi vai tā kā vai bloķē vai tā kā, nu, raksti apšujies? Tad, tiem cilvēkiem es vienkārši neko nerakstu, neatbildi. Nu, ja viņiem jau apnīk, ja viņš grib runāt, es tu nē, tad jau, nu, jā, ka beigās jau nekas nebūs. Un otrkārt, nu, kā, no sākuma sievietes nesaprotu, kas tas ir, un visticamāk, un arī nesaprotu, es domāju, diezgan ilgu laiku, ka tas ir tas, ka tu atrādi, nu, psihoterapijas procesu. Nu, jo es reizi nedēļā eju un reizi nedēļā arī rakstu. Un tā, bet es domāju, ka diezgan labi var redzēt, jo, ja paskatās tos pirmos postus, tad var redzēt, ka es tur diezgan agresīvu. Un tagad, ka tā agresivitāte jau mazinājās pa tiem gadu vairāk. Nu, var redzēt ritīgi tā. Nu, bet divanē. To arī, man liekas, sāca iet tādā, es nezinu, kā angliski saka empowering, nu, tā kā ļoti sievietes nu, tādā iedvesmojošā virzienā mazāk par sevi, cik par to, nu, ka tā kā, come on, sievietes, nu, beidziet vienkārši, vai esat laimīgs. Bet es nu, jau pati arī esmu sieviete. Es jau gribu savu labāku dzīvi, pēc iespējas labāku dzīvi. Nu, kā, man ir dot tikai vienu dzīvi. Tad man ir 40 gadu, tu viņi būs februārī, jā. Tas ir, nu, cik man ir pats, to jau neviens nezin, jā, kad mēs varam nobūt kaut vai tu viņi. Varbūt vēl būs 40 gadu. Un tad es tā domāju to labāko, ka varbūt man būs 40 gadu. Mēs sev kā sieviete grib to labāko dzīvi. Nu kā, un es nesaprotu, kāpēc sievietes vispār neapvienojās un tā, un netais to sabiedrības spiedienu, tā, lai viņām būtu pēc iespējas laimīgāka dzīve. Kurā vietā tu vari pateikt, ka tev ir pēc iespējas laimīgāka dzīve kā sievietei? Paņem pasaules karti, paskaties. Man, mēs ar psihoterapeitu strīdējām, bet viņš saka, Ingrīd, tu korādi tā izprot un tā. Mēs tur runājam, tā domāju, jā, varbūt ne tā un tā. Beigās es saku, nē, bet klausies tas pats, kas indus ir. Tā kā visa cieņa tur iet caur sievietu māti. Jā, nu tas ir slimi. Es negribu būt māte. Tur ir tas, ka tev ir tikai tie daži ceļi, ko tu vari iet, sieva, māte, mauka. Jā, ja tu būs māte, tev cienīs, jā, un nu, otrs, kas tu esi kaut kāds objekts, bet es esmu vērdzada. Nu, jā, visu, nu, kur tev ir, tev arī ir, tu tiešām, tev ir tikai divi ceļi, tu esi vai nu māte vai mauka, nu, un tā visu. Tev nav. Nav nekā. Un tad teiks, ka tā nav, sieviete. Bet tā ir. Jo tu, to jau tu, un kāpēc tu nejūties, okei? Okay? Es, piemēram, nejūtos, okei? Okay? Man tas neapmieni. Starp mums meitenēm runājot. Tīzla! Vai tu vai par to pastāstīt, lai nav tā, ka tu pārākos tīzlo, tīzlojies visu laiku, piemēram. Nu, kā tu šeit, piemēram, nu, kā tev šodien, nu, tagad, vai ne? Nu, tas, kad es, piemēram, uzrastīt, jā, arpēc, kāpēc tik, nu, kāpēc neiet tik veikli tā reģitēšana, jā? Es jau gribu tagad, nu, tā, jā. Un tad cilvēki, nu, kā, nu, es esmu tāda diezgan, nu, eksplozīva un tāda, var būt diezgan skarba un tā. Bet tas jau ir normāli, tu jau strādā pie tā, lai tu tā kā mazinātu savus tās izpausmes. Es vispār, pēc būtības esmu ļoti agresīva un principā dusmīga. Tad tas nav forši? Nu, tas ir, nu, dusmīgs, tas tev dod tādu enerģiju kaut ko, nu, tiešām arī, nu, tā kā, nu, tā ir enerģija, kas, teiksim, ir radoša. Jā, es tam vienkārši vēlos atkal ievilkt tajā feminismu, tajā grāvī, ja? Kura, no kura tad tā kā krāpies ārā, nē, tas... Tu man visu laiku tā kā mēģini teikt, ka tā kā nē, nu vajag izmantot veselo saprātu, bet es tev vēlku apkar. Es tev gribu teikt, ka vienkārši man liekas, nu kā es dzīvoju ar kādu domu, ka mazas meitenes visu laiku tiek mācītas, ka tev ir jābūt klusē, tev ir jābūt pieklājīgai, tev ir jābūt kārtīgai. Tāpēc dusmīgas meitenes, niknas, rupjas meitenes ir kaut kas vispār sabiedrībā, nu tā kā nepieņems, nav okay. Un tu visu laiku sevi gludini, visu laiku nogludini, nebūt pārāk skaļai, nebūt pārāk rupjai, nebūt pārāk
aizsinošai, nav būt pārāk lielai. Vienkārši tu tā kā visu laiku savu telpu nu, samazini. Un tu vienkārši jau no bērnības tā kā, nu, tiešām tiec mācīt šajā virzienā. Un tāpēc man liekas, ka ir kruta, ka tu esi dusmīgi. Nu. Man nav, tas nav mans variants, es neesmu tā uzmanības, es tā nejūtos, es tieši jūtu to līdzvērtību, ka cilvēki ir līdzvērtīgi. Nu, piemēram, bija tāds gadījums, man dermatoloģija, kas man strādā, man saka tā, inklausies, man reizēm liekas, ka tu ļoti tā kā, nu, nepamatot skarbi runā ar vīriešiem. Es no sākuma tā nesapratu. Jo man liekas pašā, ka es nerunāju skarbi, bet es vienkārši pa lietu. Nu, piemēram, man tur nezinu, nu, ko es varētu nezināt. Nu, piemēram, neprotu savu apmainīt pat radiators. Ja? Man tur jāsarunā viss tur plāns, vai ne, tur ja ar mājas apsiņu, ka jāizdomā tur tā, tā, tā. Viss tur jāuzzīmē inženierim plāns, jāsarunā, kas mainīs kādu dienu, tā, nu, es ar tiem vīrieši runāju tā, tā, tā. Man ir tā, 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 nu, visi, kas tur tāds ir. Ja? Tā. Nu, un tas tā aizdomā. Nu, nē. Un tas tā aizdomā, kāpēc man tās ir, bet starp citu, nu, ļoti bieži man tā ir aizrādīts, bet pašas sievietes starp citu, tikai sievietes. Aizrād, ka es tā skarbi runāju ar vīriešiem, nu tā. Un tad es tā, nu, domāju, varbūt ir kaut kur mana kļūda. Nu, kā, zin, kā, ja tev ļoti daudz cilvēku tev pasaka, tu tā aizdomājies, nu, varbūt. Un tā, bet beigās, nu, es sapratu, nē, nu, savu, kā, un man viena meitene arī bija runājis savu terapētu, savam terapētam prasījis, nu, tādu līdzīgu jautājumu. Un viņš viņai bija pateicis, nē, ka viss ir okei, tāpēc, ka vienkārši, nu, es uzskatu to vīrieti par līdzvērtīgu, un es viņu negribu iegūt. Nu, es, piemēram, ķiķinu, kad, nu, tā kā katrs stulbais joks, es domāju, tāpēc vīrieši vairāk ir komēdijā nekā sievieši. Tā tu viņus grib iegūt? Nu, nē, vienkārši, es tipa, tas ir tā kā būt pieklājīgi, tā viņš pasaka kaut ko, nu, tā kā tiešām rasistisku, ksenofobisku, kaut kādu sūdu, un es tā kā, jā, nu, šis ir tāds ļoti interesants bet es, joks. Bet es vispār nevajag. Bet, nu, jā, un, bet es kaut kā nevaru sev pārkāpt, jo man vienmēr ir licies, ka tā kā, tas ir tā kā veids, kādā ir jārieģē šo. Un ne, man tiešām liekas, ka vienkārši tāpēc viņiem liekas, ka viņi ir smieklīgi, un sievietes nav smieklīgas, tāpēc, ka visu laiku tās sievietes smejas pa tiem viņu stulbajiem jokiem. Nē, bet kā tu kādreiz nesaizgājis uz vīriešu to stand-up? Nu, mums tur ir daudz tie stand-up. Nu, es atzirdēju, nu, ļoti daudz, kas ir... Nu, piemēram, aiziet bārā uz vīriešu stand-up. Un tur ir ļoti daudz vīriešu, kas tiešām ļoti netalantīgi. Viņam smadzenes nevajag, jo stand-upā ir, nu, teiksim, ja es izdomāju joku, man pašai tas ir smieklīgi, ja? Ļoti bieži tas publikai nav smieklīgi, jo tur nav kaut kāda loģikas tā ķēde. Nu, būs kaut kas, viņš domā, ka viņš ir smieklīgs, viņš var no zāles uzreiz pateikt, fuj, tas tiešām nevis smieklīgi, vai izdomāt uzreiz pat savu joku, izstāstīt un sākt smieties tā kā viņu papildināt. Nu, jā, bet prieši kam man ar šo nodarbi? Nu, tādā ziņā, ka tā kā, nu, lai kā, taču prieši, viņi paši tiek ar to galā vienreiz. Bet, pagaid, nu, bet kā viņi tiks galā, ja sievietes paši nepareizi reaģē? Skaties, runā ar viņu, runā ar vīrieši, paši sievietes runā ar vīriešiem, tā kā gribētu viņus iegūt. Un tā, kāpēc, lai vīrieši gribētu kaut ko mainīt? Nē, mēs varam tikai piespiest viņus mainīt. Bet es vienkārši nevaru, es nezinu, kas ir, kas man ir. Pēc tam es domāju, bļāviens atkal ķiķi priekš kam. Bet nevaru automātiski, man tāda automātiskā reakcija, viņš atver muti, es jau... Tā ir vieta terapija. Es domāju, mans terapeits tā kā tajā brīdī, kad man ieraudzīja, saprat, tā kā, okei, okay, es varu atmest visus pārējos šeit, man būs darbiņš uz kādiem 10 gadiem. Jā, cik viņam labi. Jā, līdz pensijai tā arī izturēsim. Jā. Bet es domāju, ka jo vairāk ir informācijas par to, ka ir kaut kāds cits cieņpilns ceļš, palīdz. Nu tā, es domāju, ka tad, ja tu dzīvo, tā kā... Nu, ar domu, ka tas ir vienīgais, kā tu jutīsies vērtīga, ja tu patiks vīriešiem un ķiķinās, tad, kad viņi atver muti, tad ir baigi grūti no šī iziet, bet tad, ja tā kā parādās, piemēram, tādas sievietes kā tu, tas ir tā iedvesmojuši. Es domāju, ka tu ļoti daudz cilvēkus var, nu, vismaz ne uzreiz tā, ka viņi tev uzreiz pēc tev ieraks rakstīs, saka, Dievs, tu izmaini man dzīvi, bet, nu, kaut kādu sēku iedēstīt var. Jā, nu, ierosmi var iedot, bet tu savu dzīvi jau izmaini tikai pat. Neviens nu, jā, bet es domāju, ka tu esi daudz Bet es domāju, ka ļoti ierosmi. Daudz cilvēku dzīvo tajā ilūzijā, kad kāds cits var izmainīt, bet, nu, tā nav taisnība, tikai jau tu vari kaut ko darīt. Nu, jā. Bet tu vari būt ierosme. Nu, var būt ierosme. Sēkla.
Nu, ko, draugi, laiks muzikālajai pauzei? Es aizrāvos, kādreiz savā laikā es ieguvu izplatņu vajadzēju to sportistu certifikātu, un tad es lēkā ar izplatņiem, tad tā, nu, tas jau ir ritīgi sen. Man tagad ir 39 gadi, tad man bija kaut kāda, bija no vecāka vēl jāprasa atļauju, lai ietu. Nu, tā kā to mācīt, es nu, biju kaut 16, 17. Tā. Un tad tā ir nu, tāda Norvēģina, es cik atceros, laikam, Norvēģu elektroniskā džēza nu, grupa. Pie mums šodien ciemos bija Ingrīda Pulver, kas mums stāstīja par to, kas, piemēram, ir sejas fitness. Es, piemēram, ļoti daudz ko jaunu uzzināju. Liels tev paldies, ka tu atnāci un lūk tev dāvanā arī mūsu krūzīt ar krūtīm. Un es ļoti, ļoti ceru, ka tev izdosies viss ar tavu grāmatu, un es viņu noteikti nopirkšu, jo es arī gribu aprecēties. Tā.